Aizsināmi ikdienu, vērot aizraujošākos mačus un aktuālos sporta notikumus uz lielajiem TV ekrāniem HD kvalitātē OptiBet sporta bāros visā Latvijā. Čempionu līga, AHL, NFL, Premjerlīga, NBA, NHL. Atpūties OptiBet sporta bāros Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā, Tukumā un Ventspilī. OptiBet sporta bārs LV. Esiet sveicināti sporta draugi! BSFOR Sporta televīzija sadarbībā ar OptiBet sporta bāru piedāvā kārtējo raidījumu Bullseye Show. Un šodien mums ļoti interesants viesis. Vēl pavisam nesen visa Latvija pārdzīvoja līdz mūsu Latvijas hokeja izlasē pasaules čempionātā. Nervozēšanas netrūka, stresa netrūka un līdz pat pēdējiem brīdim dramatiskā cīņā saglabājām vietu A divīzijā. Netrūka daudz kritiķu mājās par izlases sniegumu, bet bija pāris spēlētāji, pāris hokejisti, kuriem visi tikai teica cēlas uslavas. Un viens no tiem bija Kaspars Daugaviņš. Sveiks Kaspar, Latvijas izlases kapteins, tā kā ļoti aktuāls un solīts viesis. Es domāju, ka šobrīd Kaspara status Latvijas sportā jau sāk pielīdzināties. Nu, tojās pamazām mozoliņiem un tāda tipa zvaigznēm. Patiešām ļoti labs čempionāts un daudz cilvēku Latvijā novērtē tos, ko tu darīji laukumā, tas, ko darīji ārpus laukuma, kā komandas kapteins. Un ar to arī varbūt sāksim. Kaspar, kāda pēcgarša pēc čempionāta? Nu, divējādi. Tā kā rūgtums par to, ka netikām tajā ceturtdaļfinālā, kas bija tu. Arī pēc spēles, kā mēs spēlējām, bet prieks par to, ka noturējāmies A grupā, jo nu, pēdējā spēle nebija tā vieglākā. Sodniekam iedevāt jau pendeles ģērtvei par to, ko viņš darīja, vai drīzāk otrād nomierinājāt, uzsaucāt kādu ceļojumu vai masāžiņu, lai viņš atslāps? Nē, viņam tur vajadzēja klusuma brīdi ģērtvei, man liek. Bet nu nē, viss, kas labi beidzās. Tā kā. Un simbols, ko viens simbols bija tā tava buča pagarinājuma beigās Edgaram Asaiskim, ko tu viņam tajā brīdī iečukstēji ausī? Tur Edži Malacis, paldies tev. Un... Nē, es viņam teicu paldies par A grupu. Kāds tā ir mūsu? Tas brīdis, kad visi izslavējamies to video, paskatīsimies nedaudz vēlāk, bet kad šis francūzs izslidoja pret Edgaru, varbūt padalies, kas vispār komandā notika vai vispār tu? Nu, es atceros, es uz soliņu sēdēju un tā, ka Sočam bija tā rīpa, es domāju, ko viņš nemet pa vārtiem uzreiz, un viņš tā vilka. Es jau domāju, ka kaut kas te nebūs labi, un tieši tā arī bija izskrēja, viņš nolē, un tad bija tā, ka es atsušu to galvu lejā, un tad saspiedu seju un klausījos, kas notiek pēc ovācijām, un tad es sapratu, ka nebija skaļi, tad ka labi bija, ka viss labi beidzās. Tā kā, ja paveicās mums ne pa jokam, vai sasniegtais rezultāts tavuprāt bija objektīvs, vai mēs bijām ar sniegumu? Pēc rezultāta skaidrs, ka mēs to bijām izkrišanai nekā ceturtdaļfinālā, bet pēc parādītā snieguma tāpēc. Pēc snieguma es domāju, ka mums bija vieta ceturtdaļfinālā šogad, jo spēlējāmies tiešām labi un bija daudz spēles, kur mēs pat ar lielajiem grandiem cīnījāmies līdzīgi, vienkārši varbūt tā pieredze drusku pietrūka, noturēt tās 60 minūtes pareizi hokeju un visu laiku paši sev kaut kā kājās sakodām un zaudējām spēles par to pašu Vāciju un pret Austriju labi, ka vinējām, bet nu, tā pēdējā spēle izšķirtos pa ceturtdaļfinālu, nevis pa izdzīvošanu, ja Vācija būtu vinnēta tīrajā. Tu minēji, ka jūs labi spēlējat pret grandiem, varbūt ierindzis hokeja līdzutējiem 1-6 pret Kanādu, kas laikam varbūt salīdzinoši atzot kā finālā gāja. Un vispār pārējām komandām pret Kanādu nebija tik slikti, bet 1-8 pret Zviedriju varbūt neliekās nemaz tik labi. Nu, 1-8 pret Zviedriju, tur jā, tā bija vienīgā spēle, kur tas trešais periods, tur kaut kā rokas bija nolaidušās un no sabrukām, bet tā pirmo spēles pusi mēs spēlējām ļoti labi pret viņiem, bija līdzīga spēle. Vajadzēja pie 1-3 otro iemest tieši tur, kur bija vairāk momenti. Mums būtu kaut kā interesantāksies hokejs līdz galam bijis. Un tā vietā mums uzreiz jau vienu, divas, trīs. Un tev jūs salūzāt. Nu, tieši tā. Bet pret Kanādu, nu, pret Kanādu grūti nospēlēt 60 minūtes tā tad mašīna, kas tev pārbrauc pāri. Ieskacējami, ierunājamies jau pa Kanādu, vai šī Kanādas izlase bija spēcīgākā, pret kur tu biji spēlējis? Salīdzinu, varbūt, pat ar Vancouveras Kanādas izlases. Es atvainojos, nevis Vancouveras, Soču. Es Sočos nespēlēju pret viņiem. Es saslimu pirms spēles, tā kā es nevaru pateikt, bet... Bet nu, redzēju tu to komandu? Redzēju, nu nē, nu, ar Sočiem nevar salīdzināt. Tā tomēr bija olimpiskā izlase, kur ar... Es teiktu, viņiem bija uzbrukums ļoti augsts, un no aizsargiem nebija atvest pat tūku tam, ko viņi varēja atvest. Tā kā, bet pasaules čempionātos šī bija viena no labākajām Kanādas izlasēm, vai pat labākā, kas redzētu? Nu, es teiktu, viena no labākajām, jā, kas ir bijusi. Viņiem grūti, viņiem katru gadu viņas
It kā, nu, labi, viņi daudzas gadus tagad pēdējos ir vedoši vienkārši jaunas perspektīvas čaļas, bet pirms tam uz čempionātiem viņi neatvedot savu olimpisko sastāvu, viņš tāpat tās ir. Bet viņi nebija tikuši tālāk pa ceturtdaļfināli jau 5 gadus. Tas ir 5 gadus, bet nu, tāpēc, ka viņi vedē, var teikt, juniors. Viņi bija likuši spiedienu, lai skatītos priekš olimpiādes, kas viņiem varēs spēlēt, un tas šogad viņi izlēma, ka jāatved ir. Jāpaņem tā medaļa. Izlēma beidzot jāvienē čempionāts. Nu, nedaudz normālāks sastāvs jātad. Jā. Krievus gribējās viņiem ļoti vinēt. Tas arī izdevās ar uzviju. Daudz jau, visi jau par tevi zina, bet iepazīsimies ar tevi vairāk. Lūdzu, Kaspara Daugaviņa vizītkarte. Vecums 27 gadi pavisam nesen paliks, ar citu pirms divām dienām. Tā kā vēlreiz tev daudz laimes dzimšanas dienā. Nosvinēji labi? Jā, ar radiem un draugiem. Viss kārtībā, jā. Tātad augums 183 cm, 83 kg svars vairāko savotos. Nav pievilkts klāt ne centimetrs vai kāds tas kilograms? Tas ir no 16 gadu vecuma, man liekas, svars. Jā, man pie sotak ir. Pie 100 kg tagad ir. Jā, Elite prospektā un Wikipēdijā bija 83 kg. Lai stāv. Bet tas tie 100 kg muskuļmās vai kā tu pats vērtē, vai tur kaut kas tev tur liekas arī? Nu, ir vienmēr, katram ir kaut kas liekas. Varētu būt nedaudz mazāk kāds kilograms. Varētu, kad... Ko par to saka Oļegs Znaroks Maskavā? Nekas, tas jau līdz Pinskajai tiks nodzīts. Teik, kāds tavs svars ir Maskavā pie viņa? Arī tie paši 100 kg? Sākās, jā, nu, sezonas laikā, jā, tas tāds normāls spēļu svars. Bet pēc tās pirmsezonas nometnes? Jā, es pagājušu gadu beigu interesēt, aizbraucu ar 91 un nometnes laikā, tur, kad zinu, 6 kg pielika klāt. Tieši muskuļu masā, jā, viss nezinu, darbs svaru zālēs. Man likās, ka nekāda muskuļu masa man nepieauga. Vēders tikai. Vēders ar nē, es nezinu, kas tur notika. Dzimis es Rīgā, NHL draftā izvēlēts ar 91. numuru 2006. gadā. Otavs senators tev izvēlējās. Pozīcija laukumā kreisais malējs uzbrucējs, šādā arī pa centru spēlē. Un arī pa labo. Arī pa labo arī. Šosezon pa labo, aizpagāju pa kreiso. Jā. Visur. Bet centrā? Un liek tur jāspēlē. Centrā arī var spēlēt? Jā. Tā kā tev nav problēmas ar centru spēlētājiem. Vispār ir centru spēlētāju deficīts pēdējā laikā visaugstākajā līmenī. Un Maskavas Dinamo tavs esošais klubs. Pieskārāmies jau varbūt šīm nometnēm. Tagad, kas tev ir brīvais laiks, ko tagad? Golfs? Golfs, futbols. Draugi, nu, futbols, aliņš. Ar ģimeni kopā ar sievu kaut ko padarīt, kamēr ir laiks un nav jātrenējās, tikmēr jāizbauda. Kad tev atkal sākās nometni? 13. jūlijā jābūt Maskavā uz sapulci. Tātad šodien ir kurš 20. maijs, nepilni 2 mēneši tavā rīcībā. Ar to pieteik, lai tu atpūstos? No sezonas. Nu, pietiek pāris nedēļas, tad jau sāc pamazām kaut ko darīt, skriet un trenēties. Bet galva izveidinās pa šiem diviem mēnešiem no lielā hokeja? Nedēļa jau izveidinās tā pa lielam, ja nedomā pa hokeju. Tad tu gribās jau atkal spēlēt jau praktiski? Nu, tā nav, nedēļas. Ka uzreiz gribās. Vienkārši gribās varbūt pēc kaut kādām divām nedēļām parasti sāk gribēties kaut ko skriet un darīt. Vienkārši noturēties, lai nav pārāk grūti pēc tam atsākt. Tagad paiesim cauri tavai karjerai. Tā uzplaiksnīja Latvijas hokeja vidū pēc šī U18 čempionāta, kurā jūs Rīgā iekļuvāt tā divīzijā. Uzvarējāt, un pēc tam tev sākās tavs ceļojums caur Amerikas junior līgām. Gribētu prasīt tādu jautājumu, vai ja vēlreiz tev būtu iespēja iziet cauri savai karjerai, vai tu izvēlētos to pašu ceļu, tu brauktu atkal uz Kanādu un Ziemeļameriku? Jā, es tā domāju par visu, ko es darīšu, es neko nenožēloju. Protams, varētu uzlabot kaut ko, bet neko nenožēloju, tā kā bija interesants tas viss pasākums, kā es nokļuvu līdz tam, kam es gribēju nokļūt. Varbūt padalies ar tām interesantām tiem pagriezienu punktiem? Nu, saka, tas bija pasaules čempionāts Rīgā, ka bija tik tajā izlasē, tas laikam bija uzreiz... Tev paņēma lielajā izlasē, jā. Nodraftēja man uzreiz NHL un pavērās iespējas aizbraukt uz tām pašām Kanādas junior līgām. Tur bija ļoti labas sezonas, pēc tam sāka AHL spēlēt, kur man vienkārši nedēļa spēlēt, un es pēc pussezonas atgriezos junioros, lai nu, vairāk spēlētu. Un pēc tam jau sākās tas AHL ceļš garais cauri, 4 gadus malties vēl pa turienu, un kamēr vien dienu bija zvans, ka jābrauc uz New York spēlēt. Tā kā, nu, tas bija tas viens no dzīves sapņiem piepildījās. Un pēc tam atkal bija nākamais gads viss AHL, tā kā uz augšu, uz leju. Tu teici, ka pāris lietas tu varbūt varētu uzlabot. Kuras tās būtu? Vai tu gribētu uzlabot? Es domāju, ka es tajā gadā, kad man aizsūt, nu, kad es pats paprastījos uz junioriem, apkārši nemaz nebūtu braucis palikt vēl visu sezonu tajā junior komandā nospēlēt. Un tad nemaz neskatot uz AHL. Jā, tieši tā.
Bet tā vairāk pa lielam nav ko nožēlot. Viss ir bijis tieši tagad tu vēlējies. Aiziesim arī uz šo AHL laiku. Tev patiešām divas ļoti labas sezonas. Binghamtons, Senators komandā vienā no tām izvēlas izcīnīt arī Calder Cups. Varbūt padalies par šo laiku, tas 2011. Gads. Tev individuāli labas sezonas, daudz punktu abos gados. Plus vēl izcīnītais Calder Cups. Tas bija tās labs laiks tavā karjerā. Jā, nu tas bija diezgan vispār labs laiks tajā visā sistēmā. Un tas pavēra iespējas arī pēc tam tikt uz NHL un spēlēt, jo ja nebūtu vinējuši to kausu, es domāju, ka tur pusi no tiem, kas tagad no tās sastāv tika NHL, tur pusi maz nespēlētu. Un, sezona bija laba, kolektīvs bija labs un nu, pats play-offs vispār bija mums kaut kas neticami. Mēs kā 16. Komanda pirmo reizi vēsturē AHL vinējām kausu. Tā kā. Un vispār visu tā ažiotāžu pilsētā ap jums un jūs tur bijāt. Superzvaigžu līmenī. Nu, jā, nu tur jau nav tik liela tā pilsēta, tā kā tur visi zinājumos. Nu, vēl pēc šādas sezonas. Tagad varbūt apskatīsimies vienu idio, kas varbūt ko visu cilvēks vairāk atcerās tev un varbūt šiem jauniešu junioru gadiem, kā tu spēlēji un vienu reizi sakāvies ar savu labu paziņu no Latvijas valstsienības Artūru Kuldu. Varbūt pastāst, kas tas bija pa kautiņu, kas toreiz notika. Kā jūs izdomājat uzkauties savā starpā un tas bija sarunāts jau pirms tam? Nu, nē, nebija sarunāts, es neatceros, kā tas bija rezultāts, kaut kāds 5-1, man liekas, mēs vedām, un es jau biju, man liekas, 2 vai 3 iemetis, un domāju, Arčam var vajag kaut ko, jo Kanādā jau mīl, ka pie zaudējuma arī tu vismaz izkaujies, un tev izmet ārā. Kad parādi, ka tev rūp rezultāts. Domājam, tā mierīgi uzkausimies, beigās mēs viens otram deguns salauzām. Nopietni? Tu kādu laiku bijāt bez hokeja? Nē, nu tur jau man vēl bildi mājās ir, kur pēc spēles mēs nofičējāmies kopā. Un, tā principā jūs bijat sarunājuši, ka būs maz izplūkšanās? Nu tā, ka mēs nometīsim ciemas intereses pēc, kas jauna traki sanāca. Un Tārš man tā pa pieri ievilk, ka man visu ādu norāva pieri. Tu nācās sist pretī, jā? Ja? Nu, un es viņam normāli trāpīju pa degunu, tā kā, nu. Runā, ka pēc spēles esat kopā gājuši un mierīgi gājuši vakariņas, tā bija? Nu, viņiem bija jābrauc prom, mēs vienkārši pēc spēles satikāmies pie autobusa tur un nofučējāmies. Un tur vēl daudz latviešu bija arī spēlē, tā kā bija pilns komplekts. Ko pēc šīs spēles padomāja Amerikā par latviešiem? Kad traki jauni cilvēki savā starpā kaujās, tad draudzējās. Tur nebija kāda rezonans par to? Nu, nē, nu, man liekas... Vai hokejā tas ir pilnīgi normāli? Tas normāli, jo tur jau neprasīja. Viņi jau nezina, ka mēs Latvijā esam tik maz. Viņi domā, o, jo hokejas tad daudz tur. Mēs vienkārši visi, var teikt, bērnī pavadījām kopā vienā maiņā spēlējot. Kopā arī spēlējāt jau 18 izlasē, kas tika uz A divīziju. Jā, un mēs vienā komandā arī spēlējām nu, bērnu. Mm-hmm. Tā kā bija interesants pasākums. Gada kautiņš OHL bija pēc tam. Jā, jādzīts, jā? Nu, junior līgā. Nē, bet jūs tur labi izicojāties, tā rītīgi tur bija. Tas ir pēc, ka trāpījām diezgan labi. Jo parasti, zin kā, tas kautiņš tur it kā pagrūstās, paraustās un tad izšķir kāds nokrīt. Jūs tur reāli pančis, jā? Tad bija atklātais. Bez aizsardzības. Kličko un Neivzars nebūtu apvienāt ar šo cīņu. Šitajā, nē. Pāriesim tagad uz tavu nākamo, kā tu teici, savu pirmo sapni, NHL laiks. Pirmais gads Otavā tu spēlēji, pavisam nedaudz tu pieminēji šo spēli. Pirmo reizi tev izsauca tikai uz vienu maču, aplūkosim grafikā, statistika tev Otavā. Pirmo reizi tev izsauca tiešām šo vienu spēli, pēc tam tu atgriezies atkal AHL un pēc tam tev labākā sezona NHL tieši spēļu ziņā un arī punktu ziņā 65 spēles, 11 punktu Otavā. Nākamajā gadā bija 19 spēles, tad tev aizmainīja uz Boston, varbūt padalies. Ar šīm emocijām tev izsauc uz vienu spēli, liekas, nu viss, tagad tu esi NHL spēlētājs un atkal tev atgriežās. Nebija tāds, ko tagad tālāk? Plus mīnus tu zināji, ka nu, būs viena vai maksimums divas. Es vēl ar komandu aizlidoju no New Yorkas uz Montreali, viņiem bija caur dienu spēle tur un no rīta bija raskatka, kā sauc. Ieslidošanās, es vēl biju sastāvā tajā pašā maiņā, mēs vēl to spēli New Yorkā vinējām, kas bija arī parasti plus, ka nemaina sastāvu, bet tur bija treneris, kas beig man nemīlēja AHL, viņš bija tajā sezonā ielicis pa galveno. Un, kā viņi sauc? Korijs Klustons bija. Tā kā, nu, un tad Alfredsons bija traumēts, un viņam baigi mugursāpēja, un viņš jau bija izlaidis kaut kāds divas nedēļas, un sācis uz zāli bija iet, bet uz ledus vēl nebija gājis, un viņš bija atbraucis uz to Montreali, jo tur bija, viņiem komandā bija tēvu dienas, visiem pātrīši bija atbraukuši, un tad viņš tā pienāca, es blakus tieši Alfredsonam sēdēju, viņš tā, davai spēlē, man vajag, lai tu spēlē. Es domāju, nu skaidrs, tas vēl piekritīs, jābrauc mājā, būs tā arī bija, viņš piekrit, man teica, labi,
tev mašīna jau gaida. Brauc uz Ahavu. Tā, tik ātri viss noteikti. Uzreiz, jā. Principā, tu jau var teikt iesildies mačam, jā, tur no rīta. Un... Bet Alfredsons izgāja ielikt 3 gols. Tā kā pareizs lēmums, laikam, no vadības puses. Kādas tev tās emocijas pirmais? Tu esi NHL, tev tajā brīdī tur nedaudz pāri 20 gadiem, un Alfredsons tev tur blakām viss padalies tās savas pirmās emocijas. Tu esi nonācis tajā mekā beidz. Nu jā, tajā gadā viņiem daudz zvaigznes bija, tur bija Kovaļovs, Alfredsons atbrauc, bet nu tā normāli čaļi pieņēma visu un parādīja, kur kas ir visas lentes, kur ir nu, izbraukumā. Tu jau nezini, neko tu ienāci tur. Tu jau viņus zini no nometnēm, it kā nav tā, ka tu viņus nepazīsti, jo tu esi redzējis, bet... Un tad viņi tur, es vienkārši tur sēdēju, uztinu savu nūjiņu, uzvilku, aizgāju iesaldīties un viss, tā kā... Baigi ātri pagāja, nevar to... Es pat neatceros, jo tas bija tāds, man liekas, kaifs spēle, ka tu esi tur un... Tev bija kaifs tur vienkārši būt, jā? Jo pēc būtības tu vienmēr esi bijis līderis, nu tāds arī pēc rakstura un arī pēc tās spēles, manieris gan junioros, visur, kur tu spēlējis. Un tagad tu esi NHL, it kā tu esi tur, bet nu, tomēr tāds jaunais pavisam tev nebija pirmais tāds, nu, vēl es neesmu tur, vai kāds tās sajūtas? Tu zini, ka tu varēji spēlēt vienkārši ar tas, ka tev ir jāpierod drusciņi tev vai kaut kādu laiku, lai tu sajustos, jo tā pirmā spēles tur skrēja vienkārši pa galu, pa kaklu, kādu pagrūst, atņemt ripu, iemest, nomainīties. Un bija kāds moments tajā mačā, tāds labs moments? Pirmajā maiņā mēs atdevu piespēli, mēs 2-1 izgājām un čoms pa štangu ielādēja. Bet varēja atdot man uz tukšiem pilnīgi un neatdēja. Tā kā, būt labi, pirmais metiens. Tā kā, bet kādas atziņas tev no treneriem bija par šo pirmo spēli? Nu, visi teica, ka labi nospēlē, tā kā es nezinu, nu, komanda uzvarēja 2-0, jau tur uzreiz visi ir labi nospēlējuši. Kāpēc tev varbūt neizsauc vēlreiz tajā pašā sezonā un arī nākamajā vispār nevienreiz? Es nezinu, tad vairāk droši vien bija tāpēc, ka tas treners bija tur un tad viņi atlaida pēc tās sezonas un tad jau... Tu zini, kāpēc tu viņam nepatika? Es nezinu, tā konkrēti ne, vienkārši AHL viņš man nedēva vispār spēlēt, un tāpēc aizbraucu uz junioriem, vēl apvainojās varbūt par to, un tad viņš bija Otavā treners, un gaidīja to momentu, ka viņi noņems, jo tur jau teica uzreiz, ka viņš nebūs ilgtermiņā treners. Tā kā tu zināji, ka treners aizies, tad tavu laiku pie senatoriem pienāks. Nu, tagad šī tava labākā sezona Otavā, 65 spēles, 11 punktu varbūt padalies, 11-12 gads, kā tā bija? Tā ir tava labākā sezona NHL? Nu jā, tā arī lielam vienīgā pilnā sezona. Un, es atceros, bija nometnes sezonas sākumā, un es ļoti labi parādīju sev tajās draudzības spēlēs, un pienāca man, nu, pēkšņi ar tev jāiet ar ģenerāla menedžeru runāt. Tad es sapratu, ka man sūta uz AHL uzreiz. Viņš saka, mēs tev sūtam. Bet tev galvenais grib satikt. Nu, es aizgāju pie galvenā, galvenais saka, klausies, tu aizbrauc uz AHL, iemet pāris golus pirmajā spēlēs, es tev izsaukšu apakaļ uzreiz. Jo man tā kā teica, lai tev sūta lejā, bet nu, galvenais pateica, ka viņš man gribēja paturēt. Un... Treners galvenais. Tas uzreiz bija tāds kaut kāds, nu arī, jo man vēl bija līgums, ja man sūta prom uz AHL un nesauc apakaļ, tad es varētu braukt uz Eiropu projām. Bija. Es domāju, laikam tukša loza šogad būs jābrauc projām. Un, nu, viņš tā pateica, tā arī bija aizbraukt uz AHL, nospēlēju 7 spēles, man liekas, 6 gols iemet un uzreiz izsauc. Un, es atceros, bija baigi labais sākums. Man ielika maiņā ar diviem džekiem, ar ko es AHL spēlēju kopā, kad mēs to Kalderkau svinējām. Es nezinu, es man liekas, tur arī visi tos punktus 11, kaut kādās 17 spēlēs pirmajās savās. Baigi labā statistika bija, un tad Kriss Nils no traumas atgriezās, un man ielika uzreiz 4. maiņā, un tur bija tīrais mazākums. Spēlētājs. Tīrais tīrā tāda strādāšana, jā? Nē, nu tur pat nebija strādāšana. Es spēlēju vidēji kaut kādas 5 minūtes par spēli, un tas viss mazākumā. 5-5, var teikt, nebija laukumā. Nebija tev tāda arī tāda sarūknājums, ka tik labi iesācies 11 punkti, kā 17 spēlēs, un tagad atkal 4. maiņa? Nu, bija, jo treneris gribēja atstāt to mūsu maiņu kopā, jo mēs bijām tā kā viena no... Mēs te vēl vinējām spēles, un mūsu maiņa tur svarīgas gols samet. Bet Kriss Nils bija pateicis, ja viņi neieliks apakaļ trešajā maiņā, tad viņš prasīs maiņu. Nu, viņš bija viens no veterāniem tādiem, kas tā kā, arī tādas lietas nostrādā pret tevi, un tad saproti, ka... Padalies, cik ļoti NHL vispār ir šis biznesa, tas ģenerālmenedžera, trenera attiecības, ja mēs zinām, Eiropā, nu, parasti lielākoties vai tādās izlasēs ir treners, viņš arī nosaka sastāv, kas, kur, kad spēlēs. NHL tiešām arī maiņas, minūtes laukumā ļoti bieži trenerim no augšas pasaka ģenerālmenedžeri? Nu,
ģenerāla menedžera tā kā grib redzēt tos spēlētājus, ko viņi parakstījuši, jo viņi negrib izskatīties sūdīgi, ka viņš ir parakstījis tur beigo veci, un viņam treners nedod spēlēt pēc tam. Ir tur, tas ir beigā mašīna, un protams, sevišķi komandās, kur kaut kāds pārbūs notiek, un Otavā tieši bija pārbūs, un tad ģenerāla menedžers bija izdomājis, ka vajag tur divas maiņas veterāns, divas jauno, un dod iespējas daudziem cilvēkiem, kas, es uzskatu, dzīvē nebūtu dabūjuši, ja viņi nebūtu tur labi nodraftējuši, apmēram. Bet tā arī beigās sanāk, ka citur ir mazāk, citur vairāk, bet pa lielam notiek tas ir tā, ka tev jābūt pareizajā laikā, pareizajā vietā, un tu spēlēsi. Tad labākais veids, kā tikt spēlēt NHL, ir patikt gan trenerim, gan ģenerālmenedžerim. Tad viss ir kārtībā. Tieši tā, bet pats labākais veids ir baigi labi spēlēt hokeju. Tad tev neviens nevar piesēdēties. Playoffos spēlē tikai vienu spēli tajā gadā. Kāpēc? Mēs trāpījāmies tieši uz Rangeriem. Uz pirmo spēli man ielika, mēs zaudējām. Kaut gan pats atceros ļoti, kaut kāds 9 minūtes nospēlēja pirmajā spēlē, un arī mazākumā mēs nevienu golu neielaidām. Mazākumā treneris tur piegāja, viņš man teica, rītdien tu nespēlēsi. Viņš man izskaidroja to, tad teica, ka viņa Karlsons bija Eriks mums komandā, kas baigā superzvaigzni, viņa baiga viņu tur pa laukumu. Koba Jāsas draugs, jā. Mētāja viņu pa to laukumu tur, un tad viņš izlaida Tafgai Karkneru ārā, un viņš teica viņam, tu viņu nosipta. Un to čeli, kas tur skraidīja Karlsonam pakaļ, viņš pirmajā maiņā uzreiz saskaldīja, dabūja, man liekas, diskvalifikāciju. Viņa lika Tafgai iekšā vienu visu laiku, ko parasti playoffos neliek. Lai Karlsons drusku ērtāk jūtās laukumā. Skaidrs, atkal visādi faktori ietekmē, kas varbūt neļauj tev vairāk spēlēt. Un tad nāca nākamā sezona Otavā. Varbūt pastāsti, kā notika šī maiņa uz Bostonu. Tu biji priecīgs, bēdīgs. Padalies savām sajūtām. Tas bija lockout gads. No Rīgas aizbraucu un likās, ka viss baigi labi būs. Beigās šeipā it kā jau bija. Un vienkārši nedēļu spēlēt. Es nospēlēju tur divas spēles. Nospēlēju, bet tam trīs nespēlēju, trīs ieliek. Bet atkal treneru faktors? Es nezinu, kas tur. Tur vairāk skaidrības man nebija. Es jau beigās aģentam pazvanīju, teicu, lai es mums nosūtu uz AHL kaut vai es braukšu paspēlēt hokeju. Un gribējās būt uz ledus, un tad viņi teica, ka aizmainīt man nevar, jo man nav tur nekāda baigā statistika. Tad aģents sarunāja, lai viņi man uzliek uz veiveriem uz 24 stundām. Tieši jau nākamajā rītā bija Bostona savākus man. Bet tas arī bija, es biju pēdējais vēl spēlētājs, kurš Otavā izdzīvoja pie jaunā ģenerālmenedžera, jo tajā gadā, kad man nodraftēja un parakstīja, un atlaida to ģenerālmenedžera, kas to man izdarīja. Un Bostonā bija tas čelis, kas man draftēja, aha, un viņš man savāca. Nu, un kāda sajūta? Atkal tur papli, jā. Baigais bizness, jā, tas ir. Nu, cilvēki kaut kādu spēlētājs draftēja, viņi atcerās, viņi jau kaut kas patika tajā ģenerāla menedžerī. Tad viņš tev aiziet uz citu, viņš tev velk līdzi. Bet tas jau, man liekas, jebkur tā sportā ir kaut kādi cilvēki iepatīkās, kam tu uzticies. Un aizbraucu Bostonu, tur jau man arī sākumā drusku mazāk devu spēlēt, jo es biju pilnīgi jauns gurķis tur atbraucis un komanda, kas iet uz Stanley Cups. Bija kaut kāds, cik tur 8 spēles palikušas regulārajā pirms playoffiem. Pāris nospēlēja, labi nospēlēja. To uzticēja man pirmo spēli playoffos spēlēt. Vinējām, domāju, ka viss kārtībā būs spēlēši. Tad līdz konferences finālam vairāk nebija laukumā. Un kāpēc? Runāji ar treneru? Nē, es negainu, es tur. Tu biji jaunais spēlētājs, ko tu prasīsi, uzbaudīsies? Trenējos, ko lika to darīju, un tad jau tā arī. Lūk, arī šeit šī statistika, jā. Un izslēgšanas mačos arī tu biji laukumā, kā jau tu teici. Punkts neizdevās gūt, un viens interesants video, kas noteikti ir jāapskatās saistībā ar tevi un Bostonu. Tu droši vien ļoti labi zini šo video. Pagarinājums, trešais pret Chicago's Blackhawks, Stanley Cup fināls. Tu varēji kļūt par varoni. Bet kas notika, ka mēs neiemēr šos vārdus? Noslīdēja ripa vienkārši? Nezinu, tas varbūt bija tāds vairāk, ka tu pārdzīvoji, ļoti pārdzīvoji par šo momentu, jā? Tieši tā, jo trešais overtimes un finālā vēl iemēr. Kāds rezultāts serijāšu to bija, darbūt? 0-0 pirmā spēle, jā. Jūs varējāt pārņemt iniciatīvu un beigās, kas zina, kā serija būtu beigusies, ja jūs būtu vinējuši šo spēli? Jā, vienkārši varbūt tas, ko es sev sāku, ir tas, ka nebija tajā gadā pārliecība par saviem spēkiem, jo Rīgā negāja spēle, tad vēl aizmainīja no Otavas, un viss tas gads bija tāds galvā baigi grūts.
Cik reizes tu esi pārtiņš šo epizodu cauri savā galā, savā dzīvē pēc tam? Es kādu nu, vēl pāris mēnešu varbūt pēc tā play-off bija vēl tāds sarūktinājums, bet pēc tam aizmirstu un sagatavojos nākamajai sezonai, ja teicu, ka jāiet uz pilnu banku vai nu ir vai nu nav, jo baigi var salūst pēc šitādi. Bar, starp citu runā, ka aizkulisēs vai vispār, ka tieši šis neierazētais moments kaut kādā veidā ir varbūt Pārils Strīp tavai karjerai NHL, vai tu tam piekrīti? Jā un nē, nu, it kā pa vienu momentu nevajadzētu būt tā, ka visai karjerai es ir, bet no otras puses iemet un kas to lezi, varbūt būtu labs līgums. Kā varbūt būtu Stanley Kausa cīnīgs. Varbūt arī Stanleys būtu. Nu, viss kaut kas būtu, tā kā Sants Ozoliņš pacēla šo kausu uz galvas. Jā. Tu varbūt vēl projām būtu NHL. Nu. Kā tu uzskati, tavs NHL sapnis arī sapņots, vai tu vēl projām domā par turien? Es vēl viņu neesmu izsapņojis, tā kā būs labs piedāvājums redzēt. Tu kā ar savu aģentu ir noruna, ka tu vēl projām uztur sakars ar NHL, jā? Tieši tā. Kāpēc varbūt neizdevās tev pēc šīs sezonas atrast darbu NHL, kā tev šķiet? Nu, tas, ka bija maz spēles nospēlēts arī. Nu, un Boston man gribēja, bet viņi man godīgi pateica, ka viņi vienkārši finansiāli nevarēja to izdarīt, jo viņiem tie nu, algu griezti ir un viņiem nācās rasku. Bet tev jau nav pārāk liela alga. Nav, bet tur nedrīkst būt vairāk spēlētāji un kā algas. Vienkārši viņiem bija ilgtermiņā jāparakst divu līderu komandā, kam tika dot visu pēdējā naudu. Bet viņi vismaz man ļāva ar citām komandām runāt un brīvu aģentu palikt. Bija interesi tev? Bija, bet tas, ko piedāvāja, tas bija. Ne tas, ko es gribēju. Jo... Finansiāli vai loma komandā? Ne finansiāli, loma arī tas, ka tu spēlē tev... Tu zini, ka tu būs tāpatās, tev divas spēles iedos spēle, pēc tam kādam citam iedos. Tāds ritīgais mazākums spēlētājs, kurš pat netiek uz laukumā citās epizodēs. Un tev jau bija varbūt pienācis tas vecums, kad pietiek varbūt sēdēt uz beņķa, jāsāk ir... Nu, sāsāk kaut kas nopiens darīt laukumā. Jā, es zini, ka tu vari un vienkārši tev nu, nav to iespēju nedod. Un... Kā tev pašam šķiet, vai tava meistarība ir NHL līmenī? Tu esi tur vai tu nē, tomēr... Es ticu, ka es varu tur spēlēt labā līmenī un kaut varbūt tur nevar būt zvaigznes, bet tu varbūt stabils tur, spēlētājs. Nebūšu tur varbūt... Tu nebūsi tik dominējoši kā KHL tur, jā? Nu, arī KHL nav viegli, bet... Nu, tev stāti tik labi KHL pēdējā vienkārši sezonā. Nav tā, ka tur ir tik daudz faktori, ka grūti ir pateikt. Nu, tas, ka spēlēt varētu, es varētu tur. Tur trešā, otrā maiņa kādu dienu, ja labi iet viss, tad varētu, bet tikai jātiek pie tās iespējas, kaut kā. Tā kā vēl jau tev nav pārāk daudz gadu, 27, viss priekšā. Kaut kā tā sistēma jāatmāk. Jāgars Sigviem gadu, 43. Jā, šo divreiz ilgāk ir. Jā, nu, tev vēl viss priekšā. Jāgars ir braucis prom un braucis atpakaļ lokautos un vēl projām turpin spēlēt un labi spēlēt. Un tev ir tikpat punkti, cik Jāgram pasaules čempionātā, bet viņiem pat trīs vairāk spēlē. Tā kā, kāpēc gan ne? Nu jā, es ar Jāgru uzspēlēju vienu spēli, tā kā... Nu, jā? Kurā vietā? Bostonā. Jā, viņš bija Bostonā. Vienā maiņā bija pirmajā tajā play-off spēlē. Tas ir? Viņam laikam nepatika, ka manim spēlētājs jā? Viņš pateica, lai paņem kādu citu ielies. Bet kādi ir svēlēt ar Jārumu ir Jāgru? Ir meistarība tur? Grūti. Jo viņš ir prasīgs? Nu kā, nu ir tā, ka treners tev saka vienu uzdevumu laukumā, un tad viņš piesaka, viņš saka, nē, daram šitā, un tad tu nezini, ko darīt, ja tu esi... Tev ir iedot iespējas. Jāgars ir no tiem večiem, kas principā vairs neklaus treneri, jā. Un dar kā pats zina. Viņš vienkārši zina laukumā, kā spēlēt citreiz labāk. Un tāpēc bija baigā izvēle vai nu spēlēt kā trenerim. Bet nu, katrā ziņā man nebija variants spēlēt tālāk, jo es nespēlētu kā treners liek. Ja viņš man noņemt, ja es nespēlēju kā Jāgars grib, tad Jāgars pasaka trenerim. Es ielicētu šito. Tad tu biji ja baigā grūtā situācija tev. Kāds viņš tāds autoritīvs, jā? Nu nē, Čāles. Viņš ir leģenda un to hokeju viņš māk spēlēt, tas tā, ir skaidrs. Nu, to mēs, par to mēs varam pārliecināties arī pēdējā pasaules čempionātā. Aicinām ikdienu barot aizraujošākos mačus un aktuālos sporta notikumus uz lielajiem TV ekrāniem HD kvalitātē OptiBet sporta bāros visā Latvijā. Čempionu līga, KHL, NFL, Premjerlīga, NBA, NHL. Atpūties OptiBet sporta bāros Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā, Tukumā un Ventspilī. OptiBet sporta bārs LV. Par NHL tagad
pietiks. Skaidrs, ka tu uzskati, ka tu tur vari un tu tur gaidi savu iespēju. Atgriezīsimies tagad pie tavas karjeras Eiropā. Pēc NHL var, bet Ziemeļamerikas pirmais klubs, kurā tu spēlē, tieši lokaut gadā, kā tu vinēji, bija Dinamo Rīga. Paskatīsimies tavu statistiku Rīgas Dinamo. Ilgu laiku tur bija šīs pārunas. Pirmkārt, Rīgas Dinamo iegūta uz tevi tiesības samainot šīs izvēles ar Torpedo komandu, kur tev bija nodraftējusi KHL, redzam tavu statistiku. Zinot tavas spējas un kā tu pats sev vērtē, droši vien, ka varēji spēlēt labāk Rīgā. Kas īsti neizdevās toreiz? Nu, saka, tas bija tas viss faktors, tas, ka tu spēlēji pilnīgi citu hokeju, tur bija mazākums spēlētājs un spēlēji pa 5-6 minūtēm. Tev nav tā pārliecība, ka tu vari nolis mest un tad tu atbrauc un tad, kad sāku noķēr šeit jau to visu, tad beidzās lokals. Jābrauc prom, jā, nu, pa lielam tā arī bija. Un, it kā tik daudz momentu bija, tik daudz darba laukumā izdara, tur apspēlē visu un tā kā vajadzēja, iemest, tad bija kaut kas nav. Un tā arī visu laiku malos pa šajiem. Kādas attiecības šeit bija ar Somu treneru? Labas. Pekrauta Kalio. Labas attiecības ar abiem. Viņš tev lika kurā mājā? Visādās mums jā. Varēja. Bet principā tā sezona tāda, ka mēs visu laiku zaudējām, tāpēc arī tas bija baigais mīnus. Kad... Pirmo reizi netikāt play-offs. Nu, tieši tā. Tā kā... Bet uz tevi lika liela loma, skatītāji, fani, nu, treneri. Nu, protams, atbrauc no NHL, tur tagad metīs 50 goals jā. NHL un tad tur nekā. Tā kā, nu, tas arī bija spiediens, bet nu, tas nebija tas galvenais, no, kāpēc nesanāca. Bet tad tu, principā, tu jūti to, ka varbūt tā pārliecība par šiem NHL gadiem, kur tev rausta turpa atpakaļ, lai augšā bija nedaudz pazudus. Un vajadzēja laiku neskaties. Ļoti pazudus, jo es jau pats vairs nesapratu, kāds es spēlētājs esmu. Jo par tevi es atceros, ka vispār klīd leģendas un runas es pats nebija klāt, bet kad tu biji jauns 18 gados, kad bija tāds jauns un traks, vislabākais, visstiprākais, tu nevienu nerespektēji. Labā ziņa, kas arī ir šī pozitīvā nekaunība vajadzība, nerespektē arī mūsu hokeja leģendas treniņos, es esmu dzirdējis visādas stāstus. Tad Kaspars Daugaviņš jau bija nomierinājies? Nē, tā hokejā nekas nemainās. Jāiet un jākaplē, tā kā nav ko dot citiem. Pareizi. Tagad pastīsimies tev nākamo sezonu. Šveicē tu spēlē Servete klubā daudzi. Gaidīja tevi KHL, gaidīja tevi Rīgas Dinamo, bet tu beigās nonāci Šveicē. Un skatāmies, lieliska sezona. Statistika laba, Špenglera kauss un vispār atmosfēra bija kluba lieliska, kā tu pats vērtē. Nu jā, bija tā, ka pirms... Vecais labais Daugaviņš bija atpakaļ? Nu, es ar tādu domu braucu uz turienu atgūt pārliecību pa sevi un pa tiem atgūt savu to, kā es spēlēju... Hokeja mođo. Un vienmēr, nu jā, tā pa lielumu. Uzliku, es teicu, uz gājušu pilnu banku, vai nu ir, vai nu nav, jo ja neatgūtos, tad es domāju, ka tur karjera varēja aiziet pilnīgi pa burbulu. Un tas bija tā doma arī Šveicē, nevis KHL, lai vieglāk tikt apakaļ uz Ziemeļameriku. Jo Ziemeļamerika vairāk uz Šveici skatās, nevis uz KHL. Jā? Tā ir? Nu, KHL vairs vispār nav priekš NHL, viņiem nepatīk tas. Kāpēc? Tas hokejs nav tas, ko viņi vēlās redzēt, jo visur jau ir līdzīgs Kanādas hokejiem, bet nu Krievijā ir savs. Tā kā. Bet pēc līmeņa, kā tu vērtē, KHL ir tomēr otrā līga pasaulē vai nav? Es nezinu. Nu, protams, ir tur tas, ka viņi ir daudz komandas, kas ir spēcīgas, bet es nezinu, man ir grūti pateikt. Tā kā mēs spēlējām ar Servet pret CSKA, man likās, ka mēs viņus tur kā tankam pārbraucām pāri ar viņiem, bet tā grūti salīdzināt. Tas pats viņš katru... Tas ir grūts turnīrs, it kā, ko salīdzināt, tas Špengler kauss, bet nu, katru gadu tiek daudz krievu komandas zaudē tur no Šveices komandām tām pašām. Bet, zinu, ka Zviedrijā ir daudz labu komandu un tā pateikt, ka otrā labākā tas ir tāpēc, ka viņiem ir tas vidējais līmenis, varbūt, augstāks. Skatoties statistiku un vispār redzot to visu, kas notika ap klubu, tu noteikti ļoti labas atmiņas par šo sezonu Servetē. Jā, bija forši tur spēlēt, pirmkārt, visu tāpat valsts patīkam. Un klubs bija labi draugi, labs sastāvs. Treneris daudz uzticējās tieši pretēji, kā NHL spēlēt. Skatītāji nāca. Viss no rokas gāja arī patīkam. Kāds tev bija atalgojums Šveicē? Ir tomēr Šveicē zemāks ievērojam kā KHL? Nu, Šveicē kā KHL, protams, jā. Tur reizes četras mazāk. Jā, tad principā tu šeit tiešām gāji pēc atkal emocijām. Tas nebija naudas spēlēšanas gads atgūties. Atgūties un
iegūt pārliecību par sevi un varbūt tikt kādreiz atpakaļ. Tas bija tā doma. Uz NHL tieši? Tieši tā, jā. Pēc šī gadas bija piedāvājumi no NHL? Bija, daudz bija. Daudz bija? Nu, daudz priekš maniem. Tas ir, trīs. Nebija tā, ka katrs klubs zvanīja. Nu, četri vai pieci. Tas ir daudz, jā. Jā, un, bet tā, man arī tomēr negribējās vairs braukt apgaļ, sevišķi sajūtot to foršo garšu atkal hokejā, ka tu varbūt līderis komandā, ka tev patīk un tev atkal iemet kaulu bez gaļas. Jā. Nu, un tad, vairs tomēr, nav tās, tas bija tas faktors, kad es gribēju spēlēt un izbaudīt to, ko es daru, un tas ir mans hobijs tomēr nevis katru dienu vienkārši aiziet nobliķēt metienu un priecāties par to, ka es trīs metienus NHL nobliķēju, vai es labāk iemetu divas gols spēlē un uzvaru spēli, un tur es esmu bijis laukumā, un faktors kaut kāds, man ietekme bija tajā uzvarai apmēram nevis. Loģiska izvēle, un pēc tam sakoja piedāvājums no Maskavas Dinamo? Un tas bija vienlaicīgi, gan no Maskavas, gan no Ziemeļamerikas bija, bet tas arī tas faktors, kad Eiropā tomēr tās komandas grib tev parakstīt jau līdz maijam, un NHL tās īstās sarunas sākās tikai kaut kur jūlijā, no jūlija līdz augusta vidum, tā kā man bija ātri lēmums jāpieņem, nu, varēja sēdēt riskēt, varbūt dabūt to, ko gribēja NHL, bet nevarēja arī tā riskēt. Bet tas bija pārāk riskanti. Tev piedāvāja labu līgumu, cik es saprotu, Maskavā. Šobrīd tu vari teikt, tu esi miljonārs pēc tā, ko tu pelni hokejā? Piedod, ka tāds jautājums. Pēc vecā kursa, jā. Tā vajadzētu. Pēc jau. Ļoti laba atbilde. Skatāmies tavu statistiku pie Oļega Znaro, ka nu, tiešām atkal tu spēlēji labi, tu biji līderis Maskavā, un tev ir divu gadu līgums, pareizi saprotu, nākamu gadu jau bija uzreiz. Pie Harija Vītoliņa, Oļegs jau nebija. Atvaino pie Harija Vītoliņa, pie Harija Vītoliņa. Es pats nedaudz aizpildēju, ka Maskavas Oļegs Znaro jau ir galvenais treneris. Bet viņš ir vēl projām, viņš figurē. Viņš ir konsultants, jā. Viņš figurē ap komandu. Jā, jā, jā. Viņa nu, tā, loma ir liela. Ne katru dienu, bet viņš ir. Viņš ir un dod padomus reāli un viņam... Nu, viņš vairāk jau treneriem tur runā ar mums, viņš tā ienāk sasveicinās, pasmējās kaut ko. Un... Principā tevi paņēma Harijs Vītoliņš? Nu, principā jā. Kā tu pats vērtē šo sezonu? Cipari ir labi, protams, tādā klubā kā Dinamo visi gaida tikai Gagarina kausu, jo divreiz tas ir izcīnīts, bet nu, šogad varbūt pēc potenciāla īsti nebijāt Gagarina kausu komandai, tu tam nepiekrīti? Es nepiekrītu, es domāju, ka mēs bijām, vienkārši mums bija tik daudz traumas, kad... Kad nu, nevarējām vairs izvilkt laikam uz. Uzreiz jautājums, no kā šīs traumas dzirdēts par šīm trakajām slodzēm pie Oļega Znaroka un vispār Maskavas Dinamo klubā? Vai pie Harija Vītoliņa tāds pašs slodzes ir? Nu, jā, tā nometne ir ļoti nepatīkama. Un sezonas laikā jūs arī izdzēnat? Nē, nu, tās traumas, protams, viņas nāk ārā, jo tavu sezonas laikā sakrājies ar tāds kaut kas iekšā, bet labi, nevar novelkt, ka traumas ir uz nometni vai kaut ko, ka bija grūti. Nē, vispār bet, fiziski varbūt jūs visu laiku pārāk lielā bedrē esat. Bedrē nebija tā, ka tā bedra bija pēc nometnes kaut kādu mēnesi, tur ilgāk, ka nevarēja vispār neko saprast, kur kāds tur hokejists esi. Un, es tam izlīdu ārā un normāli bija vienkārši, un tev tā patās. Tagad sezona ir gara un kaut kāda ietekme tomēr ir varbūt. Un, bet pēc idejas bija jāpalīdz nometnē. Es jūtos it kā labi visu sezonu, tā kā es nevaru sūdzēties un savainojumu nebija. Un, redzam, no 60 spēlēm 56 tu nospēlēji visu kārtībā. Kopumā, kā tu vērtē, kā ir spēlēt Maskavas Dinamo? Tev patika? Tu teici, ka KHL varbūt hokejs, tas ir tavs hokejs vai vairāk nu, tev šveicis? Nē, hokejs nav mans, man patika spēlēt, jo arī varēja būt viens no līderiem komandā un Harris daudz uzticējās spēlēt un tas bija patīkami. Un čaļi, forši, komanda labi, grūti ir tas, kad ir prasības nenormālas no vadības un ir jāklausās daudz lietas, kad tu zaudē vienu spēli. Tad bet sešām uzvarām vienu zāģis un jau visi brūk virsū. Tieši tā arī bija. Mēs sešu uzvarējām, vienu zaudējām un pēc tam uzreiz bija apmēram bāzē jādzīvo. Un tas ir grūti, nu, morāli, bet tā sezona bija labi un vienīgi play-offā. Es nebiju apmierināts savu, it kā labi spēlē, bet nu nekas nekrit iekšā un tad jau kaut kas aizvērās ciet. Un... Nu, vienu vārdu par maz priekš 11 spēlē. Tieši tā. Tad redzam, kas regulārajā sezonā gan īsti katrā otrajā spēlē tev gūt vārdu. Kā šo ģenerāla menedžera savas Maskavas Dinamo palīdz man atcerēties? Safronov kungs, kurš tik ļoti daudz teikt citēts. Kā ir viņš ļaušos izlaikt tādu, viņš nečakarēja pārāk daudz smadzenes gan jums, gan trenerim, jo nu, par Harija Vītoliņu tik daudz kritikas es nebiju dzirdējis. Nu, treneris, es domāju, ka viņš tur ļoti čakarēja. Nu, viņš ir prasīgs, viņš ir tāds cilvēks vienkārši, kurš
kurš ir taisnīgs pret tevi, viņš ko domā, to pateiks. Un, nu, citreiz viņam tur nāk ārā tādas lietas, it kā nevajadzīgas. Nu, man liekas nevajadzīgas, bet nu, tā ir Krievija. Tie Krievi jau viņi pieraduši pie tā, ja viņš tur neņem priekšā apmēram, viņi tur nestrādā. Tas mums tur ārzemniekiem, mēs tur sēžam ārprāts, paspēlējuši Šveicē, tur zini, forši, visi tur pieeja tev, par tevīm laipni, tu labi beji un spēlē, nu, tad bija grūti pie tā pierast. Nu. Bet, nu, bet kā tev bija? Nākošu gadu būs varbūt vieglāk, jo tu jau zinās, ko tu gaidīsi no viņa. Tā kā... Bet tev nebija pārāk liels spiediens, jo tu spēlē labi, vai tomēr arī tu dabūji? Tāpatās, viņš vienmēr atradīs kaut ko. Čo tu Daugava, viņi moži zabīt, jo? Nu, apmēram, nu, katram viņš atradīs kaut ko. Tu nepaies garām bez kritikas. Kāpēc viņš ir tik autoritīvs un tik bieži izsakās? Viņš ir tas, kas naudu savāc, kas viņā ir tāds? Viņš arī Krievijas izlasē ir, saproti, jā, ģenerāla menedžers vai vismaz kaut kas nu, jā, saistīts? Viņš varbūt ir kaut kāds, nu... Pēc dzīves tāds barvedis varbūt, tāpēc viņam patīk būt kaut kādam. Bet kāpēc viņam ir tā ietekme tik liela, viņš to hokeju saprot, vai viņš, nu labi, divreiz ir vinēts Gagārins, jā. Nu, tas arī, tas tomēr kā ģenerāla menedžerim divas gadus pēc kārtas vinēt Gagārinu ar komandu, kurā nu nav superzvaigznes, kā citās komandās, tur tīri ar darbu panāk to un šmāk piespiest it kā tos cilvēkus strādāt. Mm-hmm. Tā kā tas ir laikam viņa tas iekšā, nu māk tev tas smadzenes pagriezt tā, ka tu strādā. Jo pēc budžeta jūs neesat skā līmenī un droši vien. Neesam, pat tu, man liekas, neesam, jā. Bet komanda mums bija konkurētspējīga. Mm-hmm. Kā Karsumam tu vērtē sezonu? It kā Mārtiņš jau tur bija spēlējis, bet izskatās, ka tev šogad labāk gāja kā viņam. Nu, zin kā, Mārķis izdara laukumā tik nenormāli lielu darbu un tik daudz lietas. Un viņam not nekrit iekšā, viņš nu, visu izdara perfekti. Ja nebūtu viņi tur vispār tajā komandā varētu sabrukt citreiz, viņš ir vienīgais spēlētājs, kas tur nonest tos cilvēkus no laukuma un salauž, un viņš izdara visu maiņas biedriem. Citreiz vat nedabū un pats nu, punktu, piemēram, bet viņš ir izdarījis tā, lai tu tur samest. Un viņš tāds spēlētājs pa dzīvi ir, un viņam nekrit iekšā, protams, tur ar tā grūti morāli bija no vadības, dabūja vēl iekšā, un tas ir tā grūti, bet nu play-offos paskatīties viņš bija. Kā vienmēr līderis, jā, bet principā Maskavā taču novērtē tas, ko dar Karsums. Protams. Nepavēl, viņš tur spēlēs jau trešo gadu. Tieši tā. Kā tev pašam patīk spēlēt pie trenera Vitoliņa? Tu esi spēlējis arī pie trenera Znaroka valdcienībā. Kā tu varētu salīdzināt? Nu, viņi divi dažādi cilvēki ir vienkārši... Nu Znaroks, mēs zinām, ir tirāns. Tad pat Barvens nu, Kasafronov. Jā, nu viņi jau tāpēc viņi tādi draudzīgāki varbūt savā starpā ir. Bet nu, jā, Znaroks viņš vairāk bija tāds motivētājs ar vārdiem un Harris ir gudrs vienkārši, viņš māk pieiet, viņš nu, izskaidro, viņš cenšas un taktiski viņš zina visu. Un... Viņš ir tāds profesors, jā, taktiskais, jā? Nu jā, nu, bet tāpēc arī viņi tur vinēja, kā jūs saka, viņi tandēmā strādājot ar vinēju. Bet vai Harris ir gatavs šim spiedienam kā galvenajam trenerim, ir tīpaši tādā klubā kā Dinamo? Es domāju, ka ir, vienkārši arī nevar tagad pāragri kaut ko pieņemt, tas bija pirmais gads kā pilnvērtīgam pirmajam trenerim viņam, un es domāju, ka nākošgad jau būs labāk, viņš zinās vēl labāk, kā sagatavot komandu. Bija starpsezonā baumas, ka varbūt plānu atgriezt Oļegs Znaroku galvenā trenera vadībā bija tāds baumas, bet tomēr viss ir atkal nolēmts, ka paliek Harris. Tu droši vien nevar atbildēt, bet tu esi priecīgs, ka Harris paliek, vai tu gaidīji Oļegu atpakaļ? Es esmu priecīgs. Harris man deva iespēju spēlēt Maskavā, kāpēc lai es nebūtu priecīgs. Tā kā tev visi kārtībā. Bet Oļegs jau nekur nav pazudis, viņš nāk, viņš konsultējās tāpatās, jo tomēr viņš arī konsultants ir un es domāju, ka viņi ir labi draugi un viņi tiek galā ar to. Tā kā principā tu esi šobrīd tādās labās pozīcijās, tu esi gandarīts, ka tev ir līgums ar Maskavas Dinamo, tu zini, kas tur būs, tu zini, kas tev sagaida. Jā, vienmēr jābūt priecīgam, ka līgums kaut kur ir spēlēt. Tā kā... to man arī teikuši spēlētāji, ka vienmēr labāk ir, ka līgums jau kabatā ir parakstīts un viss ir skaidrs. Un, protams, skaidrs tas, ka tu tur būs līderis, tad tur būs prasības. Nu, es centīšos, tu jau nezinu, kas nākotnē. Bet prasības pret tev būs kā pret līderi. Tieši tā. Kurā maiņā tu vairāk tur spēlē, pirmā, otrā? Nu, mums tur tās četras maiņas tā kā līdzvērtīgas. Nav tur, teiksim, tik ļoti sadalīts, ka pirmā, otrā met, tur trešie cīnās. Nē. Tas ir tā Maskavas Dinamo firmas zīme, kad ir četras līdzvērtīgas maiņas. Un arī spēles laiks salīdzinoši līdzīgi sadalīts. Jā, var teikt, mēs tā arī papli rotējam un ejam un kaplējam. Pastāst par šīm pirmsezonas treniņu nometnēm Pinskā. Tu jau ieskicēji nedaudz, viņas tiešām ir tik trakas, kā runā. Nu, Karsums man vienā privātā sarunā teica, nu, klausies, nu es trenējos hokeju jau 15 vai cik gadus, nu tā kā es skrēju, Pinskā es mūžā nāc skrējis. Es nezinu, es pat negribu domāt par to, ka pēc diviem mēnešiem atkal tas ir jādara. Nu ir tā, ka... Nu, tas ir vajadzīgs hokejā? Es uzskatu personīgi, ka ne.
kādam to vajag. Es esmu pieredzis vienkārši strādāt jau cik jau 8 gadus pēc drusku savādākas sistēmas. Un, teikšu godīgi, es jūtos pēc savas vecās sistēmas daudz labāk laukumā. Bet varbūt arī to vajag, jo te ir kaut jābūt. Tu fiziski jūties labāk šogad, piemēram, pēc tās trakās nometnes? Nu, nē. Tu esi pielicis kaut kādos rādītājus līdzīgi, tā spēks, patās, bet, ātrums, tu jūti to? Nu, neko. Man liekas, tā pa lielam nekas nav mainījies. Vai izturība vismaz? Nu, izturība varbūt ir klāt, jo... Ka tu var novilkt tos trīs periodus bez kritumiem, jā? Nu, bet arī pirms tam varēja, tā kā tas nav no tā vienkārši... Varbūt tas ir tāds morālais faktors, ka tu esi izgājis kaut ko tik grūtu, ka tev galvā pēc tam liekas viss vieglāk, tā kā, nu. Bet nu, katram trenerim savu lēmu un tev jāiet un jāšanas. Tā interesanti, ka es saprotu, šī nometne nav mainījusies, ko teica Karsums pie Znaroka bija traka un arī pie Vitoliņa tagad ir tāds pats ārprāts. Tieši tās pats, viss viens pret vienu viņas esot bijuši. Bet to nometni tad uzliekas Ždanovs vairāk vai ne, kas? Man liekas, tie treneri, tās vecās grāmatas kaut kur ir izvilkt cērā no... Znaroks izvilka kaut kādu veco Gaņevar, Tihonovu grāmatu. Atraduši atrad... kaut kur. Kandavā kaut kur. Ko viņiem lika darīt. Lai čurā asins spēlētāji. Nu, trešajā dienā bija autopilots ķermenim. Iet uz stadionu, es jau gāršu dātē. Kā tu kā var novilkt to visu? Nu, nezinu, es pat nevaru atcerēt. Tu pats īsti šobrīd nesproti, kā tu spēj atjaunāt. Tur bija vai nu skrien, vai nu guli, jo nekas cits nebija. divas stadijas ķermenim, jā? Nu, divas ar pusi nedēļas tā. un principā divi, trīs treniņu dienā, jā? Četri treniņu dienā. Padalos, ko jūs darat? Setiņos ir rīta rosme no rīta. Tas tāds maziņš treniņš, es zinu. Nu, cik tur 4 km jāpaskrien. Barjeras 100 laikam bija jāizlec. 100 baseini jānopeld no rīta. 6 reizes, cik tur 10 barjeras salikt. Tad 3 stundu treniņš uz ledus tāds maziņš. Nu, jā, bet tur iesildīšanās, tas, kas krīt, zinām, pusi stundas, tur gatavojas, lai noskriet 4 km 7 no rīta. Ka tev... Bet tam 11. Bija stadionā treniņš, un tas bija tāds ele. Tur mainās tā kā cikli, trīs cikli pa četrām dienām ir, un tad tur bija, nu, vai nu 400 jāskrien 16 reizi, vai... Tā ir tā skriešana, vai, pa tur kaut kāds garadoks, tas ir tāds arī, kur jālas, jālien apakšā, jāskrien tur, nu tad... Tā kā armijā? Nu jā, un tad cikos 5 bija vienu trenažieru zāli, un pēc tam... 6-3 otru, nu tā kā savādāk. Un pēc tam otrajā nedēļā, otrajā ciklā vēl ledus sākās. Tā kā, 4 treniņu dienā. Tā kā. Vēl basēnā jāiet, bet es to nevarēju gribot izdarīt, ka vakarā vēl jāiziet. Atlabināties, jā? 1 kilometru jānopeld basēnā, viņi saka. Nu tas tā mierīgi peldot. Jā. Es nemaz tik daudz nevaru nopeldi, es noslīkšu vēl. Bet, tā kā, nu, es turējos pie tām līnijām visu laiku. Es aizpeldēju tā lēnām uz muguru. Un tad arī nopeldēja to pusotru kilometru? Nu, nē, es neko ne, bet krievi peldēja. Viņi pieraduši viņiem kaut kā, laikam, viņš uzvalka savu cepurīt brilles un peld bez apstājas. Tā kā dzirdat sporta draugu, kādā formā ir jābūt un kāda treniņa gribat spēlēt pie Oļega Znaroka vai Harija Vitoliņa Maskavas Dinamo. Tā kā interesanti to paklausīties. Tā kā, tad kluba karjerā tu šobrīd kādu ielikt savu atzīmi no 10? Kādā stadijā tu esi? Nu, desmitnieks, laikam, būtu, ja tu būtu NHL un pirmajās mājās. Protams, jā. Devītnieks jau var ielikt? Seši. Tikai? Nav jau tā. Pa KHL normāla statistika. Ko tad nezinu, tu gribi? Nu, kā, nu, lai paliek kaut kādu vietu, vēl... Nu, iedod sev vispār astotnieku. Nu, kur seši? Nu, astoņi, nē. Nu, astoņi, tas jau būtu vispār labi. Tas jau būtu kaut kādas vietas no līderiem tur Eiropā, es uzskatu. Kas ir tāds Mazjākins, kurš ir KHL katru gadu tur top snaipers un tad tev prasīs pret sevi augstas, jā? Nu, tā jācenšās vismaz, lai desmitnieks zinu, ko tiek. Desmitnieks ir to, tie, kas, tā kā Krosbijam būtu. Tas ir viens spēlētājs pasaulē, Krosbijs. Tas ir tavs tagad, favorīts, jā? No esošajiem. Tu esi redzējis to jauno McDavidu darbībā? Es tikai video paskatījies. Būšot jaunais grēckis, jaunais Krosbijs? Nu, tāpat es neteicu, ka Krosbija kāds pagaidām to, ka laikā apsteigts, jā. Nu, individuāli varēs pārsteigt, tā kā. Nu, bet runā, ka viņš esot labāks par viņu, bet redzēsim. Labi, pieliksim punktu tavai klubu karjerai. Tagad pievērsīsimies iespējams tavai mīļākajai komandai, ar ko mēs sākām un ar to arī pabeigsim. Latvijas izlase, aplūkosim tavu statistiku. Es tā biju pārsteigts, es biju nedaudz piemirs. Izrādās tiešām tu pasaules čempionātā Latvijas izlase spēlē jau pirmo reizi 2006. Gadā. Un pēc tās lieliskās U18, varbūt padalies uzreiz par šo pirmo gadu. Jā, jau bija U18, 20 lielā. Jā, bet es par lielo, šeit ir tikai lielā izlase, par lielo Latvijas izlase. Tev izsaukums uz lielo izlasi, tas bija pārsteigums, ka tev neaizlidoja kosmosā. 18 gadu. Bija patīkami, jo mēs tur mūsu kādas
5 vai 6 paņēma no tā, pēc U18 tieši beidzās. Pats 17 gadi tev bija, jo mājā palika 18, jā. Tā gatavošanas laikā tev bija 17 gadi. Jā, un čempija, pēc čempija tieši palika 18. Jā. Nu jā, bija patīkami tas, ka mūs vispār paņēma kopā kaut kādus 6-7 uz to nometni, Ventspilī bija nometni. Mm-hmm. Tur ņēma priekšā, nu mēs jau, zin kā, ar domu braucām. Nu iekšā bija tas, ka tu cīnīsies un tici tam, jo... Bet nu, no otras puses zināja, ka tur ir tādi veči sabraukuši, zinu, un es tur gāju treņos, gāju uz pilno, un man bija pofig, vai vecais, vai jaunais. Un, to es dzirdēju. Tad... Runā, ka tajā izlasē vai nometnē, vai kad sakāvies ar nevis Sandīs Simjonov, bet ar Aleksandru Simjonov mūsu veterānu. Jā. Kas tur bija jums? Nu, tur bija treniņā mazāk, viņi vairāk trenēja mums, nu kā jaunos, protams, ielika mazākumā stāvēt, Sita lai pa viņu. Mums metn. Un, viņš tur man kaut ko uzbrauca, ka es it kā zinot, ko viņi izspēlē, tāpēc es tikai, nu, atņēmu ripu. Es teicu, lai viņš iet tālāk, un tas man pagrūda, un es krāmēju pretī, man bija. Un tad Znaruks mūs tur izšķīra. Znaruks izšķīra tieši, jā. Nu, interesanti, interesanti, jā. Tā kā Oļegs Znaruks tad bija treneris asnēs. Kāda bija nometni pie Orobja varas, tad bija tur nu, iznīcināšana? Vienspēlē bija, jā, tur riepas traktori bija jāvelk, un pa ledu tas bija tāds nepatīkami katru dienu vēl pēc tam. Tad... Tā kā, principā, tu esi pieredzējis. Divreiz dienā bija ledus un zāle bija un vienkārši gāja. Un tad jau bija tā liela vienalga, jā, tu gāji un trenējies, varēja visu dienu trenēties. Un runā, ka tajā laikā, kad tu ienāci izlasē, tu biji tik jauns un traks, ka esot izlases treniņā vai kad iemetis vārtus un esot pat atļāvies ar tādu žestu vai nu nošaut vai ar loku vai ar nūju nošaut mūsu leģendāro vārtus ar Artūru Irbi, tā ir taisnība. Tas bija Rīgā 2000. Jā, nē, es ar bazuku. Ar granātu pastāst, kā tev tāda ideja radās? Nu, nē, tas bija viss pa jokam. Nu, zinu, vecie, protams, ka pa jokam. Vecie jau lika darīt visādi šitādi. Ah, vecie nu, teica, protams, tagad nošau Irbi, jā? Nu, apmēram. Nu, tad, tev jau nevis tik padot ideju. Pus pats izdomā, pusi tur vēl piemet klāt. Tā kā. Bet Arši tu... jau saprata, es visu laiku viņu prikuloju. Bet tu biji tāds jauns un traks, jā. Nu, nerespektēji nevienu veterānu, nu, tas tomēr leģēja. Nē, nu respektēji, bet nu, kaut kādu humoru jau vajag komandā. Protams, jaunākais tam man bija tas viss jādara. Bet vēl tu esi tagad nomenājies, vai es tādas lietas neatļaujies, vai vēl projām esi humoru? Nu, kā, nu, es uzskatu, labs garstāvoklis ģērtu atmosfēru, tas ir baigi svarīgi. Tā kā ir pa laikam. Bet principā tomēr esi piezmējis, tomēr apprecējies tagad, jā, un... Nu kā, sportā jau tas neko nedod, vai tu esi precējies vai nē, tu atnāc uz ģērtu, tur ir vēl viena dzīve, tā kā. tur esi tur viens pats, jā. Skaidrs, jā. Pēc tam skatāmies, iesim tālāk no čempionāta uz čempionātu nedaudz. 2007. Gadā super, 6 mačos, 6 piespēles, liekas mums pašiem, ja savs Krosbīs, savs McDavids, pēc gada uz nulēm. Kas notika, kāpēc tā? Nu, tur bija tas gads, kad bija... Znaruks bija treneris, tas bija Kvebeka, un tur atnāca tas konsultants Krikunovs, un man ielika 4. maiņā, nu, skriet sisties, un tur īpaši nebija vairs ne vairākumā spēlēt, nevarēja punkts baigi vākt. Tā kā. Mm-hmm. 2007. Gadā tu biji pie... Tas bija Znaruka pirmais gads 2007. Znaruka gadā. Pirmais Kāpēc bija pie Oļega viņš ļāvās? Pirms gadu tu viņam labi, kā jaunais palīdzēja, gūs 6 punktus, un pēc tam viņš tev ielika 4. maiņā. Tā bija, jā. Pirmā maiņa, un pēc tam 4. bija. Sāku pirmo spēles, nospēlēju pirmajā, un pēc tam man ielika uzreiz 4. Redzam, ka šobrīd tu jau esi piedalījies 7. Pasaules čempionātos un 2. Olimpiādēs. Nav slikti klausies tavā vecumā 27. gados? Cerams, vēl kādas priekšā būs. Masaiskim ir 14 čempionāti un 4 olimpiādes, ir uz ko tiekties, ne? Kaut kam ir 16 čempionāti, Somam kaut kādam. Ir, jā, bet, nu, teiksim, runāsim par mūsējiem, jā, 14 nē, nu, nav slikti. Nē, es brauc, man patīk izlasē spēlēt. Un redzam, principā, tu es izlaidzi tikai 2 gadus, 2009. un 2012. 3 gadus, 3 arī, jā, tur dēļ Kalderkausa bija viens gads, tas ir skaidrs. Viens dēļ Bostonā, ka finālā. Jā, finālā, un kas bija 9. Gadā? Pleca operācija. 2009. Gadā tev bija pleca operācija, jā. Ka, principā, tu vienmēr esi atsaucies uz izlases aicinājumu un spēlējies ar prieku. Tas tā kā tāds punktiņš uz īsa sezonas beigās, vai kā tu to uztver? Nu, ja sanāk, tad tā arī ir. Nu, tās tādas Eiropas sezonas beigas. Un, protams, labāk ir tevi, ka tu nevar atbraukt, tāpēc, ka tev vēl hokejs ir. Jā. Tad tā ir laba zīme, jo tu spēlē Ziemeļamerikas play-offs spēlē, jā. Bet Amerikā tieši. Jā, Amerikā tieši. Nu, jā, nu izlasē man patīk, tas bija bērnības sapnis, vienmēr spēlēt izlasē, vienmēr fanoju līdzi un tagad būtu tā tizla atteikt. Kādas tev vispār ir sajūtas? Kādas bija sajūtas 2006. Gadā pasaules čempis mājās, tev 17 gadu un tu izēji laukumā? Bikses pilnas nebija? Nu, bija tā, ka kad sāku trenēties tajā hokejā, zinu, tur visu varētu kādreiz Rīgā, ka būs tur čempis spēlēt. Nedomāju jau, cik gadi būs tur Rīgā.
Tagad pienāca tas gads, bet ir šans. Paņēma uz izlasi, tāpēc arī varbūt gribējās tā visu tur dauzīt, lai tiktu. Un... arī Semjonovs un arī ir nošaut. Vienīgi pirmā spēle nebija tā patīkamākā pret Kanādu 0-11 toreiz. Tā bija debijas spēle. Tev tāda laba debija klausies 0-11. Sliktāk vairs nevar būt. Jā. Iesim tālāk, iet gadus priekš un tomēr tavu lomu palielinās arvien vairāk un vairāk. Un redzam arī olimpiskajās spēlēs, divreiz spēlēji. Vankuverā īpaši nesenāts, neguva nevienu rezultivitātes punktu. Sočos jau tomēr divas piespēles. Varbūt atskaties uz abām olimpiādēm. Tas tomēr ir tāds lielākais punkts, kur var spēlēt izlasē. Nu, olimpiādē jā, tas ir laikam tas viens no, kur satiekas. Kur ir tā atšķirība ar olimpiādu pasaules čempionātu? Labi, tur spēlē, protams, visu pasaules labākie, bet vēl pēc sajūtām. Tas ir vienkārši tas, ka tā ir olimpiāde arī. Tas ir kaut kāds vēsturisks notikums un katrs veda savu labāko brigādi. Tā kā tas ir īstais, kur var salīdzināt izlošu spēkus, pa īstam. Jā, jā. Tur neviens nevar pateikt, ka mums neatbrauc tur Krosbīs. Nu, varbūt traumas dēļ var neatbraukt, bet, protams, tā objektīvi parāda. Tieši tā, un parāda to īsto spēku. Padalies varbūt par Soču olimpiādu, šī izdevusies olimpiādu, kurā izdevās arī uzvarēt Šveici izlasi 4. finālā, 8. finālā un iekļūt 4. finālā un šī fantastiskā spēle pret Kanādu, kuru, diemžēl, tu nespēlēji, jo tu biji apslims. Kas tev bija tur? Nu, es biju saindējies, man tur viss man bija 39,5 temperatūra, vēl saindējies vēm un... Bet kopumā izdevusies olimpiādi, jā, un vienkārt jau Šveicis komanda, kas bija pasaules vicečempioni, tad tiešām ļoti labi spēlēji, jūs viņus vinējāt, un mačs pret Kanādu, kur cik tur pietrūk, lai arī Kanādu vinētu. Mm. Nē, nu, tur vispār olimpiādē bija mums, nu, Ozolo tā arī ir Sands bija. Man pirmo reizi dzīvē beidzot sanāca viņu uzspēlēt kopā. Kā ir ar Sandu spēlēt? Mēs padalījāmies, kā ir ar Jāgaru spēlēt, kā ar Sandu spēlēt? Tas ir kaut... Man ar Sandu, protams, tas man bija kaut kāds sapnis arī, jo viņš bija, nu, Latvijas leģenda un sanāca un redzēja to, ka tiešām viņš ir īsts līders un viņš mācēja to komandu nostādīt tā kā, lai iet un... Viņš ģērtuvēs mācēja tos vārdus pateikt. Tu kaut kur ņēmi no viņa. Tur pat treneriem, pat lielam treneriem nevajadzēja nākt iekšā, jo viņš jau bija novadījis visu, ko viņš jau bija novadījis. Taktisko arī? Nu, taktisko tur pēc viņa sapulces jau taktiku vairs nevajag pa lielam. Viss jau gatavi iet un graus ledu. Nu, jā, un tas bija patīkami tā, nu, redzēt to dzīvē un visu būt tajā komandā, jo tiešām bija tas kolektīvs, nu, ko tu neaizmirsīsi, nu, Latvijas hokejā un... Un labākie visi veči ierindā, praktiski viss labāk. Nu, jā, un bija viss tas... Tā spēle gāja un spēlēm pret Šveici, kurai vispār bija arī viens no labākajiem sastāviem, kāds ir bijis, un mēs viņus jau apspēlējām un pret Kanādu. Nu, Gudijs, ko tur vārtos Gudijs darīja? Tie, tur ar brīnumu bija. Es atceros, pie viens kaut kas varēja iemest, tur Induls laikam netrāpīja, un vēl varēja Kanādu vinēt, tad vispār, man liekas, tur... Nu, tad būtu kosmos, jā. Tur Kanādā vai tu ņemies... sienas nolikt. Jā, tas arī, jā. Tas arī, tad neaicināt vairs mums uz nekādu pārtraukt visu diplomātiskās attiecības ar mums. Jautājums tev tāds, vai tu ņem kā kapteinis piemēru no Sanda, kā ir jāsavāc komandu? Nu, kaut ko jā, varbūt, jo nu, tomēr... Tu esi tas skarbais kapteinis? Bet viņš jau, tas jau nenozīmē, ka viņš bija skarbs, ka viņš bija labs kapteinis. Viņš... Nē, nu tomēr, nu, viņš mācēja pateikt arī, kad vajadzēja skarbāk. Mācēja uzmundināt. Tas jau, tas ir vien, katram, man liekas, kapteinim jāmāk pateikt skarbāk. Nu, nē, nu, vienkārši tā, skatoties, kā viņš tās sapulces vadīja, kā, ko viņš saka, tur ir kaut ko, ko tu var paņemt no viņa. Principā tagad, kad vajadzēja pēdējā pasaules čempionātā Čehijā, tu kādu skarbāku vārdu droši vien, ka pateici Džekiem. Bija tavs sapulcīts, pirms treneri ienāk, bija? Bija mūsu sapulcīts. Jā, tur arī varbūt taktiku vairs nevajadzēja, ka Daugavu jau viss bija pateicis. Taktiku vajadzēja. Vajadzēja, jā. Parunāsim vēl par šiem pēdējiem pasaules čempionātiem. Pirms gada tu biji kapteiņa asistents tieši Laurim Darziņam. Tagad tev atnāk Aleksandrs Biļauskis un tu esi izlases kapteinis. Kādas tev emocijas, kādas sajūtas, kad tev treners pasaka, ka tu būsi kapteinis? Nu, kā viņš vispār notika izvēlēšanā? Viņš man treners izvēlējās. Viņš pienāca man Volvo, vēl mēs, ka treniņi bija pāris dienas pirms braukšanas prom un pienāca pajautāja, vai esmu gatavs uzņemties kapteiņa lomu un ka viņš grib, lai ar piemēru rādu pārējiem. Un... Tev tas bija pagodinājums, prieks? Savijies nebija? Pagodinājums, domāju, arī, nu, kā nekā, nu, izlases kapteins, ir kaut kāds nopietnas notikums karjerā, pirmo reizi kapteins. Un... Bet sabies nebija, tu pēc būtības esi līderis. Laukumā jau nekas nemainās, vai tev ir tas burts vai nē, vienkārši tas ir kaut kā pienākuma ārpus, jo tev kapteins ir tā kā trener, tāds starpnieks starp komandu, jo parasti tiek pasauka kapteiņu un asistentu, un tad tur ar treneriem kaut ko izlēmi, un tad viss tālāk tiek. Tā kā tu biji tikai priecīgs par jauniem pienākumiem valstsvienībā.
Parunāsim par treneriem. Tu esi spēlējis pie vairākiem treneriem. Pie Nolana, pie Znaroka izlasē, pie Vītoliņa klubā. Kāds ir treners Biļauskis? Nu, labs treners. Šis tāds vecs raksturs, jo tomēr arī ilgi gadi ir pavadīti hokejā. Un viņš arī bijis līderis. Un viņš ir ļoti inteliģents, tas, ka viņš nav no tiem, kas uzreiz met ārā to, ka es biju baigi labais, jūs te neko nemākat. Viņš māk pateikt tos vārdus tā, lai tu gribētu būt tas līderis apmēram. Mm-hmm. Un es domāju, viņam vajag iedot vēl drusku laiku un būs arī labi rezultāti. Principā saka, Lipmana kungam jāstāj viņš amatā. Nu, es ceru, ka tā notiks. Tu ceri, jā? Tā kā Lipmana kungs vēl izteicās pēdējās intervijās, ka viņš nav pārliecināts, vai Aleksandrs Biļauskis paliks kaut gan viņš domā, ka tā būs. Kaut gan viņš šot gaidīs vairāk no trenera. Nu, bet arī nevar prasīt pirmajā gadā uzreiz tur top rezultāts. Pie Nolana jau arī nebija uzreiz viss iedeva laiku. Principā viss trīs gadi bija vienādi pie Nolana. Nu, spēle bija laba ar skaistām spēlēm uzvarām, bet bija 11. vietas, 9. Ceturtais fināls nereiz nebija. Tā kā, principā, tu saka, Biļauskam ir jāpaliek amatā, lai arī tā kritika ir, ka varbūt viņš nepārāk ieklausījās citos, pārāk introverts treneris un uzbrukums īsti nebija. Divu vārtu maksimums mačā. Nu jā, bet uzbrukums mums šogad, nu kā. Kadriem tas nebija. Nebija jau spēlētāji. Nu nevar teikt tā, vienkārši arī zin, kā mēs spēlējām to aizsardzības hokeju drusciņu un nu negāja varbūt veiksmīgi, jo momenti jau daudz bija tā, pret uzbrukumos. Kāds treneris stils tev, tavuprāt, ir vispiemērotākais? Tev vajag Znaroka tirānismu, bļaušanas spiedienu, Vītoliņa profesionālo to inteliģences profesoru, vai Biļauska tādu mieru un nu, nosvērtību? Salieku visu kopā, tad būtu perfekti. No, vai ar Nolana iedvesmošanu? Ko tev, kas tev, kurš tev palicis vairāk kā tāds, ja teikt, tās ir tavs treners? Parasti ir sportistam katram tāds savs treners, pie kur tu esi atvēries. Bistrovs man pirmais treners. Jā? Nu, bērnības treners, kas visus pamats ielika droši vien. Tas ir treners, kas tev visu dzīvē arī ir devis pa lielam. Un bet tagad tomēr jau iet nu, tā palūkt grūti izcelt. Pateikt, jā. Tā nevar izcelt no katra, jo tiešām katram ir savi plusi un katram ir varbūt kaut kādi mīnus, bet tā pa lielam saka, ka perfekts treners būtu, ja visu varētu salikt vienā. Bet Nolans tas, tagad ir brīvs no Buffalo atkal kaut kur jau paklīduši šuns, ka visi jāņem viņš atpakaļ. Ko tu par to sāk? Es jau dzirdēju šodien lasīju kaut ko citu, ka viņš junior līgā paliks Kanādā, laikam kā galvenais treners. Tā kā tad par to nemaz nav jāgvērst to diskutēt. Bet ja būtu iespēja, tad nāk Lipmans, kurš teiku brīdim kaut kāds jautājums prasīt. Nu, kapteni, atstājam Sašu vai ņemam Indiānā atpakaļ? Es domāju, ka būtu arī jādod Sašam vēl vienu iespēju, jo tomēr viņš savu to galveno uzdevumu šogad izdarīja, ko vajadzēja. Un domāju, ka būs normāli, ja viņam nākošu gadu ļaus strādāt. Mm-hmm. Es par šo sastāvu to gribēju prasīt. Šogad bija varbūt arī kritika spēlētāja virzienā, nu, objektīvi iemesli, tur savainojumi vai kas nav, daži vienkārši atteicās vai nezinu, izdomāja kaut ko. Kā tev ir, es vairākas reizes arī prasīju tavam kolēģim Laurim Dārziņam, vai jūs veči nevarat tā kā vienoties, labi, vismaz uz katru gadu mēs nevaram atbraukt, mums ir veselības jāsavāc un kas, bet varbūt katru otro braucam, lai ir patiešām labs rezultāts, bet tad ir risks, ka tajā, kurā nebrauks gadā, var izkrist ārā. Nu, nē, nu tā tu, tas nav iespējams tā sarunāt. Pirmkārt, tiešām tā ir, ka es vismaz personīgi no visiem, kam es esmu prasījis, nu neviens neatbrauc, tāpēc, ka negrib. Ir tā, ka nu, ar Mārču viņš Maskavā vēl trenējās, vēl mēnesi pirms čempi vēl uz ledus gāja. Mm-hmm. Iegāja zālē, kaut kāds pietupiens taisīt, lai izlasēji būtu gatavs lidot. Un kaut kāds krakušs stelīja un viss. Aizgāja rezonants uztaisīja. Tur vajag tīrīšanu. Nu, tu jau Mārču vispār neiet ar šiem ceļiem jau 5-6 pēc kārtas. Tā ir vēl tāda lieta, ka tev tomēr arī klubu karjera ir tas galvenais iztikas avots, un tev ir jānospēlē, lai izdzīvot pēc tam. Mm-hmm. Jo izlasti jau tas ir tālāk, ja tev veselību ļauj, tu nāc un palīdzi. Tā kā, cerams, nākošu gadu traumas nebūs, tad būs viņi visi. Mm-hmm. Tā kā tas ir pavisam vienkārši. Paskatīsimies vienu interesantu video pie Latvijas izlases, kā tu realizēji vienu sodu metienu pret Slovākijas izlases Rīgā. Nu, tas ir tavs firmas bulīts. Kur tu vispār iedomājies šādu ripu vadīt ar kātu uz leju un beigās vēl piemānīt? Kur tu vispār pats izdomāji kaut ko tādu? Jā, šito kaut kā AHL mēs tur muļķojāmies un tad izdomāju. Viss vārdsargs, ko sauc uz AHL no East Coast, kas atbrauc uz viņiem, pamēģināja, kas vēl nezināja visiem ielikt. Es domāju, jāpamēģina spēlē ar kādu. Bet tā būtu tā. Es vēl griezos, tad bija interesanti. Jā. Mēs paskatīsimies šo video, kur tu griezies. Šādi, redzam, ka šādu bulīti tu esi jau daudz ātrāk rādījis. Tas nebija pirmo reizi Latvijā. Es vēl,
LHL iemet vēl pirms šitā vēl. Aha. Šeit redzam. Tepa lēni apgriezos, tāpēc arī neiemet. Tā doma tāda vadīt arī, tā kā aslābinās Varsāks, viņš domā, te nekas nebūs, domā, jā? Domā, ka nevar gaisā dabūt, viņš nosēžas. Nosēžas un tu... Iespiest ar viņu ar visu to šito kūkšā un būt gols. Bet, nu, principā, tas ir pirmsezonas spēle. Jā, tu spēlē oficiālā, diez vai tu atļautos kaut ko tādu? Nē, šitā ir oficiāla spēle. Oficiāla spēle. Oficiālā spēlē. No trenera iekšā nedabūja par šo triku? Toreiz pēc tam aizmainīju uz Bostonu pēc pāris nedēļām. Skaidrs, jā. Tā kā tas ir tavs kroņa numurs. Pret viņiem tie arī savā. Tagad nedrīkst vairs bulītī griezties? Nē, ap savu asu nedrīkst griezties. Kāpēc? Vairs. Nu, tā noteikums izmainīja. Ap vārtiem arī nedrīkst slidot, ja bulītī? Nu, labāk ne, jo uz apakaļu nedrīkst slidot. Skaidrs. Ā, jā? Nu redzēs, ka aizlido garām ripai tu vairs viss. Viss tad bulīts beidzies, skaidrs. Ja, tā principā tad tu var tu šo tu vienmēr tev jādara kustības priekšu, tev jābrauc. Tu var to ripu tur driblēt, bet tu nedrīkst tur braukt uz priekšu, tad šitā aizbraukt apakaļ vai kaut. Principā tu tagad katru reizi metīš šādu bulīti, vai ne? Principā nē, vairs jau nebūs. Viss, jā, tagad... viss jau atšifrēts, redzēts, parādīts. Tagad jau grūti tā iemest. Principā tu, ko tu dari tos vārtsargu, viņam liekas, ka tu slidinās pa zemi, beigās tu pacēli. Es skatos, ko viņš dara, un vienā brīdī parāju kaut kur un met. Pastīsimies vēl vienu incidentu video saistībā ar izlasi tavas īpašās attiecības ar Hokeja federācijas prezidentu Kirovu Lipmankungu, tīpaši pēc šī čempionāta, kur jums bija kobilde. Un savā starpā runājot, un šeit Kirovs tev saka. Ir jāiet kaut pasākumu un principā to atšoju Lipmankungu, viņš to grib aiziet vakariņās un saka, nu, piedod, mums jau savā starpā. Un bija šī leģendārā frāze, Kaspar, ja kaut ko vajag, saki, tad tev viss tu pateici, tev ir jauna māja jau tagad. Man nevajag, man jau bija. Tev ir jau savu, jā. Nu, es gāju jauns... Ferrari. Jā. Kāds prasa, ko grib, lai tev uzdāvina, es saku Ferrari. Tu Kirovs tad, principā, krāja naudu šo tagad. Nu, joks šobrīd Latvijas sporta sabiedrībā, ka pēc šī pasaules čempionāta ir jāuzceļ vilu ar trijiem stāviem, kurā pirmajā stāvā Dārziņam, otrajā tev un penthouse'ā Masaļskim dzīvoklītes vai kaut kas tāds. Kāds vispār ir attiecības jums ir ar Lipmankungu? Viņš tiešām par jums rūpējās un ir tāds tā kā tēvs papucis? Nu ir, nu viņš uztraucās, viņš ir ar to tajā hokejā iekšā un lai kā tur aprunāt, nu viņš cenšas. Kā viņš māk, viņš vienkārši pats nekad nav spēlējis hokeju, varbūt tāpēc viņš nemāk tā konkrēti tur visu salikt pa plaukdiņiem, bet nu tā, ka vēlme viņam ir. Tad un viņam rūp Latvijas izlases un Latvijas hokejas. Viņš ir ļoti satraucies, ka mēs tur slikti spēlējam un nav labā garstāvoklī. Un viņam jau ar tie hokejas vēk tādā ziņā, viņš aizbrauc katru gadu ceļojumā kaut kur līdz mums. Protams, ceļojums un nav visu laiku jāsēž mājās varbūt pie parastajiem biznesiem. Ko es vēl gribēju teikt, jums maksā prēmijas, Lipmankungs, katru gadu? Nu, tas, lai paliek zēku komandā, nu ir kaut kādas par labiem rezultātiem, par sliktiem neviens nekad nekāds prēmijas. Šogad par palikšanā divīzijā? Nu, to jau Lipmankungam jāprasa, vai būs vai nebūs. Bet parasti kaut kas ir? Nu, par labiem sasniegumiem iedod. Kas ir labs sasniegums? Nu, ceturdaļfināls. Ja nav ceturdaļfināls, tad pārējos gados nav bijuši? Nē, nu ir tur, kad ir ļoti labi nospēlēts, kā Minskā arī bija mazas prēmijas, bet bija. Tā kā principā ir tā jums sajūta, ka jūs tiekat novērtēt no Hokeja federācijas puses. Tas ir arī ļoti reti, kurā izlasē vispār ir prēmijas tādiem kanādiešiem dzīvē, nekad nav dots par zelta medaļām. Pat labi, laikam viņiem naudas pietiek. Viņiem pietiek, protams, bet nu... Bet tomēr tāpat ir sajūta, ka jūs... Man liekas, tikai Latvijai, Krievijai un Baltkrievijai bijuši. Nevienam citam, es nezinu, nu viss tā vecās skola, ka vajag dot kaut ko, lai spēlētu apmēram. Vai tu jūti to, ka tu spēlē Latvijas izlasē, to sajūtu, ka nu, tiešām nu, pusvalsts skatās hokeju? Nu, tā kā šogad tā ažiotāža, nezinu, kāpēc vai pēc Vancouveras, vai tāpēc, ka Dinamo sezona aizdevusies, nu, ļoti liela ažiotāža bija ap hokeju izlasē par spīti tam, ka jums īsti spēle negāja. Vai tu to jūti un jūs to, tā, kad atbrauc mājās, tā uzmanība nav tāda? Protams, ka jūti, jo tur uz vietas vienmēr čempionāta atbalsta fani. Ir ļoti daudz un brauc tērē naudu, lai atbalstītu tevi. Tā kā, nu, tas ir patīkam un, protams, ka te arī mājās visi fano, tāpat kā ģimenes mums spēlētājiem. Un pats, kas sīks bija, nu, neizlaid nevienas spēles, es atceros no skolas muku projām, lai hokeju redzētu. Tā kā es pat zinu, ka manā skolā tur arī televizori bija gaitanī, lai skatītos hokeju. Tā kā, nu, visi atbalsta, visi fano, tomēr tas man liekas, tad svētki mājā vienmēr ir hokeju čempionāts. Jau iegājies jau cik 19. Gads bija. Un, jā.
Labi, ka nepārtrūk šī sērija. Tieši tā. Nākamgad jubilēs 20. čempionāts pēc kārtas. Tomēr to hokeju mīlu Latvijā. Varbūt mums viņš nav tik augstā līmenī, kā mūsu fani ir, bet... kā bet faniem tomēr, gribētos. Nu, tie tad svētki, man liekas. Mm. Nu, tā kā cilvēki iet uz teātru, mums nāk hokeju skatīties. Nav tā sajūta, ka tu atbrauc mājās, ka jūs tagad pēc tam uz izķeršanu esat, kad cilvēku zils noteikti pievērš uzmanību, arī mediju uzmanību. Nu, šodien tev šī nav pirmā intervija jau. Nu, jā, jāslēdz telefons ārā divām nedēļām. Bet ir karsts telefons tagad? Ir tā, ka daudz zvana prasa atnāk, bet visur nevar paspēt, jo tomēr gribas arī. Ir savas lietas, kas ir jāizdara, un kur ir laiks atnākt, tu neatsaki, jo pa lielam bez visiem medijiem un bez nekā mums jau pa hokeju neviens neinteresētos un nebūtu sponsori, nebūtu algas nevienam. Tu arī jūti to, ka tev kā izlases kapteinim ir varbūt savu ziņā pienākums atnākt un pastāstīt, kas ir noticis lielāks, jā, kā izlases līderiem, kā sējai. Nu kā, nu pienākums man ir laukumā spēlē hokeju, te vienkārši bet, nu, tā kā tā daļa no tava. Nu, nedrīkst atteikt tādā ziņā, ja tu vari atnākt, kāpēc nē, jo... Tas publisks darbs, cilvēki grib tev redzēt. Un jāpadalās, kā mums tur iet. Tā kā tieši tāpēc, Kaspar, ka tu šādi tad arī kaut kur atsaki, es gribu teikt tev lielu paldies, ka tu tomēr neatteici raidījumam Bullseye un atnāci pie mums. Tad 2016. Gadā pasaules čempionātā hokejā Daugava būs ierindā, bez jautājumiem. Nu, pagad tā vēl tā 1000% nevar teikt, jo tomēr... Visādi faktori ir dzīvē. Izsaukšu tev uz NHL, NHL play-off? Ja man viss būs kārtībā ar veselību, es būšu klāt, tā kā es neatteikšu tā vienkārši. Un tu tā plāno spēlēt izlasē, tā kā Jāgars līdz 43 gadiem? Nu, kamēr man kāds neizstums, tikmēr es spēlēšu, nu, kāpēc nē, nu. Lai atnāk, ja kāds saka stumt, tu ar bazūku nošaus. Nu, es cīnīšos arī ar viņu, bet pēc tam, lai iedo pat tāfēlu un tā izmetā. Bet principā tu redzi, ka Dīzlas ir tā komanda, kur var spēlēt arī 40 gadiem. Jo kaifs satikt savējos, vai ne? Nu, tieši tā, uzspēlēt kopā. Negribas jau, protams, būt pilnīgam muļķim, ka jau nevar pavilkt kājas pa laukumu. Bet, nu, ja neviens cits negribēs tavu vietu, es centīšos. Starp citu, kāpēc ar Lauru Dārziņu jums sanāca tik laba saspēle? Lauris arī ir augsta līmeņa meistars, lai arī ikdienā jūs nespēlētu kopā, bet nu čempions baigi labgāja. Tāpēc arī sanāca, ka viņš augsta līmeņa spēlētājs ir. Nu, viņa pat vairāk punktu kā tev. Džera mums bija klāt un bija labs trīnieks mums. Džera izdarīja daudz melno darbu, un mums vēl arī iedeva vairāk iespēju būt aktīvākiem tajā uzbrukumā. Jā, Laurim Dārziņam 7 piespēles un 10 punktu, tev 5 goli, 9 punktu, kā jūs savu darbu izdarījāt un uzvar nesošie vārti, Kaspar. To dēļ tā vien tev atcerēsies. Nobeigumā varbūt tāds novēlējums, ko tu varbūt gribētu novēlēt pāriem hokeja skatītājiem, lai viņi varbūt tā pasaudzē jūs un nekritizē varbūt un saprot, ka vai priecājas par to, ka mēs esam palikuši šā divīzijā, vai varbūt pēdējais teikums no tevis, Kaspar. Nu, lai turpina atbalstīt un gaida labākus rezultātus, tā kā mēģināsim iepriecināt. Būs Latvijas izlasē medaļas kādreiz pasaules čempionātā? Cerams. Tavā erā. Nu, es centīšos, lai būtu. Labi, liels paldies, Kaspar, ka atnāci. Kā vienmēr ļoti interesanti parunāt ar tevi. Tu esi personība ne tikai laukumā, bet arī ārpus tā kolorīta cilvēks. Tā kā ļoti, es domāju, ka pēc pāris šiem čempionātiem, kuros pēdējā laikā ir spēlējis Kaspars Daugaviņš, nebrīnīsimies, ka atkal Kaspars kļūs par vienu no populārākajiem vārdiem starp puišiem un Daugava vienu no populārākajiem vārdiem meitenēm. Bet tevis, ja meitas sākt saukt, nebūtu slikti? Nu, paliek upe. Labi, paldies visiem sporta draugiem. Tas bija Kaspars Daugaviņš, Edgars Bujis, raidījums Bullseye Show. Visu labu uz redzēšanos!